Latvijā ir tāda vieta kā Carnikava, un Carnikavai cauri tek tāda upe kā Gauja. Bija plāns man šodien laivu iepeldēt iekšā, bet nu draņķīgs laiks, johaidī. Šitādā laikā, tā kā šodien es teiktu, tādā dienā būt tagad laivā. Nu, un es neesmu gatavs, zini, kā mirkt mežonīgi traki tajā laivā, un es domāju, ej, atbraukšu no krasta. Nu, principā, tā vieta, kur es būtu ķēris, tas būtu šitien te, no te otrā pusē, un tad laidies tur bišķītiņu uz leju vēl. Nu, te ir kaut kāds privātīpašums, ķieģels, kaut kāds mājas, te, nu, it kā, nezinu, nu, ja kāds baigi akurāt dzīves projām, tad jau muks projām. Sēžu tur aiz muguras, tur viens onkulīts, un tur vēl viens kaut kāds plašķīs aģērbies arī sēž. Nu, jā, man tiekšā esmu sagatavojis balto ošelūru, un asars, jā, asars. Kamēr te vēl Gaujā cenšās noķert kāds lasi, nu, līdz liegumam, cik te palīdzis, vai ne? O, pasties, rekord, ne? Pasties, kādus te mētā. Pasties, kas par šitādu te lielu. No, nu, tā kā zivis droši vien te ir, tikai ir jāķer. Jā, un kamēr vēl mēģinu ķert tos lašus, tikmēr es pamēģināšu vēl asarīšus. Nu, pēdējos divus gadus ļoti labi veicās man šeit kaut ko dabūt ārā, bet nu no laivas, kā būs tagad, nu redzēs. Viss slēdzos klāt makšķerēšanai. Baigās trauma ir, ūdens ir duļķēns. O, nē, nav nemaz tik duļķēns. Redz tomēr kaut kādu, likās, ka duļķēnāks ir. Nē, te patās lejā ar kur akmeņus. Var redzēt, nav tik traki. Tas tā pa horizontu, zini, kā saule atspīd pret ūdens virsmu, un tad tu neko neredzi. Tā principā ir ok, nav nekāda vaina ūdenim. Gauja ir viena no tām upēm, kura ir ar vislielāko mainību. Es pagājušā gadā te iet kuģa ceļš no Carnikavas, no tās puses parasti pelt kuģīši, un tad viņi te manevrē. Es aizpagājušajā gadā peldēju pa vienu citu trajektoriju, un pagājušajā gadā sanāk tā, kad es peldu, domāju, nu tā, nu karte man ir iekšā, nu tā kā eholotā vai ne, peldu, brinkš, dzenskrūt, pa smiltīm aiziet, es to čo, kā tas var būt, a tur sanāk tā, ka tā sēre nobīdījusi, es nezinu, pa kādu 100 metri uz leju, nu labi, 100 varbūt tās ne, bet nu kādu 50-60, zini, kā pa to veco ceļu nemazām tu vairs nevar papeldēt, un tāds baigi interesantais variants sanāca tajā reizē. Es tā, ok, labi. Būtu forši te līdz otram krastam aizmest. 5 grami svins pie šitās straumes īsti nestrādā. Varbūt tās vajadzēja laivu ņemt. Nu, it kā lietas vairāk nelīs tik traki. No laivas būtu progresīvāk. Vienkār varētu tik ar to krastu. Man liekas, ka to krastu ir bedri. Nu, izmaz bija kādreiz bedri. Bet, nu, labi, paies vēl uz leju, pastīsies, pamētās. Lai nav jāstiek pie slīdzi, paņemšu čekuši šitos te asortī, ošelūra asortī, kas man te savaka. Ļaušu kabatā, lai var paiet pa krastu savādā. Čekur te vēl viens āķis ir izrādās. Šito āķi paņemšu līdzi. Tā, kas man ir, kur man ir, re, kur man šitiem te šitie āķi ir. Vai man šitie te patīk ar to skrūvīti. Tā, šitos āķus. Nu, nekur dažādas 5, 6, 7 grami čeburātori. Kas man tas ir? 1, 6 fluorkarbons, varbūt tas būs par šaku. 1, 6, tā man 23 fluorkarbons. 5 LB. Kas ir 5 LB, lai būtu. Tā, un kas man vēl ir vajadzīgs no visu šitā? Kas man vēl ir vajadzīgs? Sakabītes, kur man diezīm ir sakabītes. Ā, sakabītes man jābūt jau ir kabatā. Vai ne? Pastīsimies, kur man ir kabata. Kabata, jā. Un re, kur man ir sakabītes. Viss, jāiet pa krastu, jāpastaigā. Sakabītes ir, nu tā kā, visi forši. Re, kur viena laiviņa jau peld. Nē, tagad lietus beidzās, palika tikai vējš. Nu, bļiņ, kā es. Vajadzēja arī ņemt laivu. Nu, labi. Pamocīsies no krasta. Varbūt šitie tie zvejnieki. Te īstenībā šitiem te rekur, tur karodziņa tālumā ir pirmais nēģu murts sākās.
Un tad viņi pēc tam uz priekšu, bet nu tur ik pa, es nezinu, pa 50-60 metriem. Vienkārši līdz pašai jūrai. Nu tur episkas skats ir. Liekas, ka nu šausmas, tur vispār neviena zivs pāri netiek. Paši jau tie nēģi murdlicēji jau saka, viss ir kārtībā. Nē, nē, mums tur, zini kā viņiem, cik tur tās divas trešdaļas tikai drīkst pārbluķēt upi pāri. Un, un pārējai jāatstāja brīvu, lai būtu pa malu, kur iziet zivī cauri. Bet nu tas nēģi, tas, tur vienkārši tā kā pelta, tad vienkārši liekas šausmas. Noņemšu balto, uzlikšu zaļo. Pagājušajā gadā es te sāku eksperimentēt, cik man tur bija tur tie pāris simti tie asari. Kādi pāris? Ne, nu, nebija pāris simti. Bet nu, pāri simtam asaru. Un tad es liku visu virsu, to, kas nekad man dzīvē nav strādājis. Nu, bija tādi mānekļi, kuri nestrādāja. Bet nu, tas bija ļoti izņēmuma kārtā. Var sakot, tur viss, vienkārši visu, ko tu devi pretī, visu viņi ņēma iekšā. Un tas gan bija kaut kas nenormāls. Bet tās bija kā divas stundas, zin kā, cik es tur 120 kaut kādas noķēru pagājušajā gadā. Tikko man te patās pie krasta, pie šitās te malas, kas ir tie pāļi, sadzītie sienas, tikko kaut kas uzdribināja divas reizes. Bļāviņas, tikko bija copi pirmā tāda, ko var nosaukt pa copi. Uzsēdās, klausoties, uzsēdās. Nē, nedabūju piecirsti. Izvilks ārā, pastīsies, kas tur notiekās. Nekas nenotiekās. Pirmā copi bija. Nu tāda, ko var uzskatīt par asar copi. Pirms brīža es teicu, cik forši vai nekad, ne, pareizāk, kāpēc es neesmu laivā vai ne, jo tāds foršs laiciņš ir. Tad tur ir, kur tur tas mākons, kas mētiecīgi virzās šajā virzienā, tas ieviesīs korekcijas nedaudz manā viedoklī par to, kā vajadzētu būt man un kur tagad vajadzētu būt. Sāks midzināt lietas, bet nu izskatās, ka tas mākons atnesīs lielāku lietas gāzīti. Salaspilī, starp citu no rīta, nu nenormāli līd, tāpēc izvēle tur bija tāda, ka nu, labāk laivā ne. Superīgais lietupiņš nāca, redz, atnāca. Jā, kur tur vīriņš sēž, teica, Ronis esot atpeldējis pirms 40 minūtēm. Ne, viņš teica, neredzējis, ka viņš šitien patās ir piepeldējis klāt, bet ar tiem murdiem esot nozventējis riņķī. Bijusi copīte pirms brītiņa, nu pirms tā roņa, un tagad pazudis. Viņš saka, nu nevar pateikt īsti, vai tas bija roņa dēļ, tā copīte pazuda, vai vienkārši viņa pazuda, bet pazuda. Asarīts viņam tur maisiņā bija, bet nu pavisam smalks asarīts. Bet zivs ir, tātad zivs ir, tas ir ļoti labi. Pamēģināšu nomainīt taktiku. Paņēmu savu lielo kātiņu, uzlikšu pavadas sistēmu virsū. Šī tāda rullīša no čempiņa man Danis šitādu te uzbūra. Izņem ārā reku, ieliec atpakaļ iekšā, šita skabatā. Un sakabi klāt šitiem te. Tinkš iekšā. Es sākumā uzlikšu 12 grams. Man ir šitāds te sviniņš. 12 gramiem. Un. Jo, haidī, jau pirksti galīgi atšākstēji. Tas mākons tikko paskrēja garām. Apā, šitā te. Kažs savērs kopā. Redzēs, cik tā lido. Ja būs pa švaku, tad būs jāpameklē kāds lielāks svina gabals. Nu, šitā. Te uzliks virsū. Caurspīdīgais. Īsti es nezinu, kā tā zivs viņu tur redz. Kas viņai tur ir iekšā, ko viņa tur pamana un ko viņa nepamana. Šitā te. Vai ne? Viss. Varš vidzināt iekšā. Jā, nu baigās traumīte. Jā, kaut viens atšoks tur būtu piekoties klāt. Bet nu neviens. Neviens pats neizrāda nekādu iniciatīvu, zin kā.
Čaļi, es esmu ieradies. Kur ir problēma? Es esmu ieradies. Jābūt ir, nu. Metaties virsū. Tung, tung. Kā tur līdzi finesis vai ne? To parasto slotas kārtu mietu. Trīsreiz uzsit pa ūdeni, bang, bang. Vai ko tur izdara vai ne? No jūs spēlē vijoli kaut kādā. Es neatceros kaut kādi bitie video. Vecie, seno laiku. Un uzreiz čingš vai ne? Un foreles vēl kārā, kamēr visi pārējie vienkārši var paskatīties. Nu, tepat tās arī kaut kā ļoti līdzīgi. Nu, kāpēc nav? Tas vīriņš, re, kur viņš stēdēja te, uz maliņas, nu, te bija, aizgāja projām. Teica, nav, ka nav, tā nav. Ja stunda nosēdi un nav pat tičoka vairāk, pēc tam, kad bija, tad jāiet prom. Vienāši te no stūrīša. Varbūt tas te kaut kas labāks izšā. Bet ziltiņas, re, kur pa virsu peld visu laiku. Visu laiku ziltiņas, tikai bluk, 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 uztaisa burbulīti. Ir te ziltiņas. Nomainīšu āķi. Šis āķis ir tāds, ka pirkstā viņu nevar iedurt. Uzlikšu kādu šito asāku bišķītiņu. Kas zina, varbūt tās dēļ āķis, zin kā. Visu laiku tur kāds ēd, bet nevar uzkosties. var gadīties arī tā. Zin kā. Kožu nevar uzkosties, nevar uzdurties nekādīgi virsumu. Tā pavadēja vēl arī mezglas virsū ir. Kas nav forši un pareizi. Kaut kas niknāks pieķersies vai kādā zacepā uzreiz čankš un būs nepareizajā vietā nost, vai ne? Tā ir. Labi, es kamēr te sienos. Kamēr sienos. Reklāmas pauze. Uzliku super ieroci virsū Magic Brown. Nevar saprast īsti, kas te notiek, kāpēc tā notiek, kāpēc ir pilnīga nereakcija. Nu, džigā viena copīte bija, nu pareizāk divas vai ne, viens tāds no nodila, un tepat pie krasta bija otra copīte. Un tad kāpēc neņem? Lēnām virzos mašīnas virzienā, jāatgriežas piepriekšējās stratēģijas džiga. Zini, ka pavada nestrādā. Pavada nestrādā. It kā metiens sanāk, it kā viss ir, bet nu jā, kaut kā nesanāk. Nezinu, kur ir prikals, kāpēc neņem. Neticu, ka te nav. Jābūt ir. Ir jābūt. Es varu redzēt, pēc spicas redzēt, takš. Ir nokritis uz zemes un svins ripo pa zemi. Viņš tā tik piespiež. Svīns ripo. Nu jā, nu tāpēc, ka straumītē zini, kā viss notiekās. Pavērās debesis vaļā, zini, kā mākonīši pavērās un debesis parādījās un saulīte. Nu spoža spīt saulīte. Vēš, tā kā bija tā arī ir vēš. Tā kā, nezinu, varbūt tas ietekmē kaut ko. Kas to lai zin kā. Kādam taču ir jābūt vainīgam, kāpēc lai tas būtu es vai ne? Nu, vienmēr ir jābūt kādam citam. Kāpēc lai tas nebūtu laikapstāklis, kurš te čakarē vai ne? Nu, re, kur Carnikavas nēģi zvejnieki. Rūc lēnā garā. Pēc saviem murdiem. Nav variantu. Jāatgriežās ir. Džiga tēmā. Pavada kaut kā man neuzrunāja. Tur nav bišku ātrums, bet ir viena liela problēma. Likšu virsū 7 gramus. Tas gan man nepārāk pašam patīk, jo makšķerīte jāmoka. Kad makšķerīte jāmoka, tas nav baigi forši. Bet nu, lai piedod man makšķerīte, neizturēs šito 7-gramīgo slodzi. Nu, tad neizturēs 7-gramīgo slodzi. Neko darīt. Uzlikšu virsū swimming paktu vai arī Lucky Johna, reku šito te tiogu. Uzlikšu no sākuma tiogu virsū. Divas colas. Kas man te sanāca? Kāpēc man tā sanāca? Neizdūrās pareizi skaisti. O, tagad ir pareizi skaisti. Šitās ielikšu kabatā.
Klausoties, ir kaut kas atgadījies. Man ir paņēmusi zivs. Uzgrabināju saucās. Saucās uzgrabināju. Nomet uz zemē. Un pa zemi ir ding, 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 ding. Grūti teikt, cik tas ašoks ir liels. Vai tas vispār ir asars? Vai tas ir asars? Skaties kāds, ne? Es viņus nevarēju noķert vispār. Nekādīgi un necik, ja? Un tagad šitas te, tu skaties. Ko viņš ir izdarījis? Viņš ir pilnīgi ielocījis iekšā tā, ka vienkārši šitas bez maz vai nav laižams vaļā. Labi, tā, atzīmējam točku čaļi, skatāties, redzat, šitie te trīs pālīši, jā? 1, 2, 3 pālīši, akmeņi, nekur te vēl šitie te brīnumi, šitiem te ir zivs. Labi, šito te mēģināšu izmuļģāt ārā. Jāaiziet spainim laikam pakaļ, kur ielikt iekšā viņu. Bet tikai te vēl kaut kā līdz ūdenim jātiek klāt ir. Nu, te it kā ir. It kā ir, viss it kā ir. Neiežiņķināties pašam iekšā, ko jūs sakat. Ziniet, kas pa labu lietu spainim ir? Spaini var izmantot tā kā ķeblīti, šito 20 litrīgo spaini. Viņam ir vāks, apsēdies un tikai, strādā. Tā. Nu, ekuru čok, es noķēru asari. Gaujas šogad. Pirmais gaujas asars man tas ir. Jā, jāķer tālāk, ne? Nu redz, saulīte, jūs tur tālumā redzat zilas debesis. Un šitien te ir viens pelēks mākons. Un no tā pelēkā mākoņa šobrīd ārā krīt. Smukas, lielas, ūdens pilis. Te viss mainās pa minūtēm. Nu, laikam rudens ir klāt, zin kā. Cik tad var septembrī būt tāds perfekts laiks, vai ne? Ir tā kā arī jāpienāk kaut kam tādam, ko sauc par lietu. Jā, pamēģina arī ir tvisterīši. Pamēģināšu tvisterīšus. Tvisterīs varbūt arī strādā. Te ir vēl divas. Divas magic krāsas. Purpuplam tijogas. Magic purpuplam. Nē, nav tas purpuplams. Tas vienkārši magic krāsā. Iemečīsim iekšā. Jā, šito te atpakaļ. Ieliks. Un šitā te. Šitās jāpaņem. Es uzliku šitos. Tikko man nokoda asti. Jā, tai tur zivtiņai. Zināt, kā ir? Sāk palikt interesanti. Godīgi sakot, da nahren man to zivi nevajag. Cilvēki vienmēr jābūt interesantai. Un jo viņi ir sarežģītāki, jo viņi ir interesantāki, vai ne? Skaties, ko viņš izdarīja man tikko. Līdās parādīšu. Jā, ja? Līņi vienmirklītī. Nepazūdat. Nu, ko viņš man izdarīja, redz? Es arī šitā patās uzraustīju, un viņš man izdarīja šito. Vairāk nav. Tie jogāja astītes. Noknibināja nost. Es pamēģināšu uzlikt violētu tagad twister virsū. Pārastākais Lucky Johna twisterīts. Šitāds te. Man liekas, tas ir 1,5 colas twisterīts. Uzlikt šito, pamēģinās viņu. Varbūt tas jumturoju nost arī šitos ielītās kārbiņā ielikšu. Davai, mēģinās. O, bija. Ir. Pasties, tas uzreiz uz pirmo metienu. Būs asti nost vai nebūs nost asti? Tīsteri. Vai nu viņi pamodušies? Nu, nokrāvu astiņas minūtes. Uzreiz, kā iemet iekšā, tā uzreiz bija. Vai nu viņi tagad ir pamodušies? Nu kā var būt tā, ka iepriekš mētāju nekā nebija un tagad uzreiz? Yes, of course. Tieši tas, ko es tikko teicu, astas ir nost. Tā, šito liekam maliņā. Jāmeklē jaunais tīsters. Nu, tu skaties. Kur palika man tas? Tvisters. Ja tikšu divus paņēmu. Ārē, kur viņš ir. Tā,
man ir 7 grami, 7 grami volframs. Un parastākais džiks, kāds vien var iespējams. Nu, nezinu, kā tā var būt. Es tagad izmētājos pavadu visu, nu. Tagad varbūt tās šitas ir tikai tāda lokācija. Tieši konkrēti šī te lokācija varbūt tās strādā. Metiens jau arī man tur gandrīz otrā krastā sanāk iemest iekšā. Reku tagad uzmeistaroju ar čeburašku. Atšķirība kāda? Čeburaškai ar džigalvu cieto. Čeburaška, tad, kad ieliek iekšā āķi, viņš pa zemi tuk skrien. Džigalva, tad, kad viņa krīt zemē, viņa vienmēr nostājās ar bumbu uz leju. Šitā. Atpareizāk no ar bumbu uz leju un māneklis uz augšu. Viņš katru reizi krīt un šitā paliek. Nu jā, pamēģina paskrāpēt. A čeburaška atkal savukārt darīs šitā. Nokrīt un paliek arī plakaniski. Un tad tu tik pa zemi tā viņu tā. Un tad asars vienkārši no aizmuguris. Skrāpēšana izteikti ir ventā. Nu tur ir tāds skrāpējiens. Bet izskatās arī šeit, ka gaujā tagad skrāpēšana patīk. Jo baigi viņš, tad, kad pa zemi paripini, tu jūti, kad asars piesakās, bet nu uzkosties nevar. Nezinu, kas tur pa prikoli ir, kāpēc viņš nekožās virsū. Bet viņš te ir. Tās vieš cerību forši. Izskatās, ka strauma ir apstājusies. Un katrā ziņā pēc sajūtām liekas, ka vairāk neiet tik strauji tās visas drazes uz priekšu. Un arī nenes mānekli projām. Nu, it kā 7 gramus es uzliku virsū to čeburašku, bet jā, sajūti tādi, ka strauma pazudusi. Jā, piečakarēju vienu. Nē, te patās šitais paņēmu, nu. O, tu skaties, nu. Abā! Pasties! Oše lūrīti šitais te. Nu ir viņu te ir apakšā, viņi te ir daudz, nu. Jo nu nevar būt tā, ka viens paņem tur, viens šiten, viens tur bišķiņ tālāk, zini kā visu laiku copē. Tad viens vispār tur kā nokrita uzreiz baigšu ņem, vai ne? Bet nu pasīvs asars ir nenormāli pasīvs asars čaļi. Nu šeit ir nenormāli pasīvs. Nu šitie tādi ir standarta šeit 21.5. Bet nu tad, kad viņi ņemtu tā kā nu, viens pēc otra, baigi forši. Nu ko, ej pie sava otra draudziņa. Padzīvojies pagaidām šitiem te. Reku. Pastīties skaistuļi, ne? Ir jāspēlējās, tas nozīmē ir jāspēlējās. Ar šitā jau tāda zinīkā. Nav no liela gabala copīta, bet toties ir superīgi forša copīta zinīkā. Ja iemetu tālo metienu, jūtu tikai du, likās, ka aukla pa viļņiem zinīkās sitās. Nē, ir kaut kas galā stīvējas, bet nu tik tālu. Jā, vēl viens, bet šitas tāds. Un tas pats nomuka pašā pēdējā brīdī. Ē, klausies, un viņš man arī asti nokoda. Ak, tu svolečs tāds. Nu, labi, neko darīt. Bet ir. Nu, te kaut kāda jūras satiksme sākās. Kaut ko te satrakojušies galīgi. Motoru kuģi visādi. Sakuls tagad ūdeni. Sakuls ūdeni iedos skābekli un uzreiz zivis ķersies. Ai, un kaut tā būtu. Pamainīšu bišku lokāciju. Es skatos, rekur, mērtiecīgi rekur tur pie krasta, vienu laivu piepeldēja klāt. Sarkana nostājās un kaut ko žvidzina. Diezin, ko viņi zina, ko es nezinu tajā vietā. Tā kā nav vairs te man te baigi daudz laika palicis ir. Jāmēģina vēl dažas metienas uztaisīt. Un tad jau viss. Lūk, pasties, ko dara kājies, tad, kad kājies lido. Kājies lido, tad, kad ir zivis, vai ne? Te ir zivis. Tu līdz būs. Nu, gan kaut kāds vākums iestājās pilnīgi. Vākums! tu met, zini kā. Bet vispār nav nekādas kustības. Nu, tā kā nu vārda pa visam. Nu, tā kā vispār, nezinu. Bija tas viens mazais uzplēksnījums kaut kāds, zini kā. Ka bišku tā kā iekustējās un tagad viss. Bet re, kur tur nostājās viens kuģis, re, kur tā sarkanā laiva pārpeldējās turien un vēl viens večuks tur nostājās. Un tagad viņi trietā tur masu psihoze,
tas večuks pirmais tur nostājās, acīm redzot, ka, nu, zini, kā tā tad tur jābūt ir. Tad otra laiva nostājās un tad trešā. Un, un visas domā, ka viņas visi par viens un par otru zina, ka, ka tur jābūt zivīm. Ir. Tā sarkanā laiva iepriekš bija tur augšā, tur pie krasta nostājusies, nekas tur nebija. Iešu tajai baltajai laivai pa stiklu trāpīšu. Skrēja pakaļ viens ašuks. Čak, nu, kāpēc tu neņem? Ja, kur te patās? Bija tikko viens. Nu, tāds maziņš. Skrien, skrāt, pakaļ, skriet, skrēja, bet... Nā, re, kur pilns viņiem ir lejā izrādās. Var redzēt ūdeni. Jā. Bet, nu, šitādi te, šitādi. Varbūt tās manus tārpus vajag tos. Magic tārpus, Andra Kukora. Sataisītos, uzlikt virsū. Sēdēja te onkuls šinī te galā. Bija atnācis. Tu zini, ka viņš kaut kad vienā brīdī te pievienojās. Un tagad pienācu klāt šamēs makšķerestīna projām. Nu, tāpēc jau es arī te atnācu. Prasu, nu kas un kā. Šamēs saka, bļin, uz dzīvās zivtiņas. Tā kā, oč! Tā kā uz šitā te, uz džiga jāķer ir, zini kā. Uz mierīgas, mierīgas. Spēlītas, viņš teica, ai, ņis ir jozna, un aizgāja projām. Tas ties, tikko noķēru zivi, ai, jop, cik rārā, atkal tukšāķis. Kā viņš šitā noknieja man tās astes nost? Nu te, vieni nāk, otri iet, vieni iet, otri nāk. Jāpamēģina, jāpamēģina, tomēr ir tārpiņš uzlikt virsū. Nezinu, kāpēc. Man šķiet, ka vajadzētu kaut ko pasīvāku padrebināt pa zemi. Šitie tārpi ir no, vispār no forelēm. Viņas foreles, viņi ļoti trausli ir. Nu, nenormāli trausli. Ja kāds saka, ka keiteči ļoti trausli, tad šitie tārpi vēl trauslāk ir. Nekur man viņi te ir. Te man ir ne tikai. Šitādi te, redz? Visādi. Forelēm tādus spraužu zāķi virsū. Un te ir ne tikai priekš šitie te Andra, bet te arī ir nu, citi iekšā. Tā kā piedalījos tajā čempiņā, tad man tur viss ir palicis, zini, kā vienu vietu. Un pamēģinās, ko pasties. Šitāds seksīgs, ne? Slieka. Asars nebaz nezina, ka tas nav īsts starps. Vismaz brītiņu, zini, kā paraustīs pa zemi. Cilvēki nāk, cilvēki iet, zini, kā viss te notiekās, viss te rullējās un nerullējās, tā kā visi te baigi pa skaisto. Un galvenais, kas ir? Katrs savā tehnikā noķer savu zivtiņu. Redz, tas vīriņš, kas iepriekš te bija, tas atkal noķēra četrus asarīšus vai ne uz dzīvo zivtiņu atnāca, noķēra, aizgāja. Nekur tagad tas tur vīriņš, kas ir atnācis, tas atkal uz pavadas sistēmu pirms brītiņa tikko noķēra, ja. Man aiz muguras ir vēl kungs gados, var kundzīt kopā, nezinu, arī atnāca pirms brītiņa. Tā kā, nu gan jau arī viņi noķers kaut ko, ne, jau viņi te no brīvprāta nāk, vai ne? Tā kā katrs kaut ko met, kaut ko dara, katrs savā kaut kādā stiliņā noķer savu vienu, divas zivtiņas, vai ne? Te viss notiekās. Nu, šitās viss pēdējās 10 minūtes. Un tad ir viss. Metu šodien mieru. Šodien tas ir arī viss. Šito vajag kabināt noslēgam visticamāk, vai ne? Es domāju, ka tā būs pareizāk. Atnāca tagad kaut kāds atlidoja viens mākonītis. Viens mākonītis un sāk pilināt lietus atkal. Nu. Jāps! Paps. Es teikšu tā, nu, kvarana copīt īstenībā, man patika. Zivis nav daudz, zivis rekur manas kāds trīs arī ir. Šitādas trīs. Bet nu neko, trīs zivis ir vairāk nekā neviena. Te viņas ir. Nekur tur vīriņš no manis tikko pienāca klāt pa labi, ja.
viņš noķēra arī vienu, viņš bija tur tālāk. Arī kur tas tur onkulīts, kas ir tas ar tantiņu kopā, jā. Un galīgi, tad es nezinu, gados, pavisam gados. O, redzējāt, kādu asaru izcēla? Tieši kā reizi, nu. Iepriekš viņš izcēla piecus šitādus te. Viņš atgar malu, es nezinu, ko viņš tur pludina, kaut ko viņš tur pludina. Un, nekur viens kārtīgs asars tagad ir. Tā kā, es saku, te visas tehnikas. Kāds atnāk, kāds aiziet, kāds saka, vispār neko nevar noķert. Tāds kā es saku, ka man gribētos savādāk bišķītiņu vai ne labāk, bet bija interesanti. Tā kā, viss čau, tiekamies citā reizē.